Šīs ir pieci. Un pie manis šorīt viesos ir Raimonds Raudiņš. Labrīt! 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 Raimond, kā var izdomāt doties uz Černobiļu, kas ir Ukrainas teritorijā? Kā jau daudzas lieliskas idejas, arī šī radās sēžot divānā, bet, ja nedaudz nopietnāk, tad nu, tā doma jau bija labu laiku, ilgi viņi manā galvā bija. Var teikt, ka man interesē vēsture, interesē tādas militāras lietas, un šī noteikti bija viena no tām, kas man saistīja, un kādu gadu vai pusotru laikam apakaļ es noskatījos dokumentālu filmu, saucās Russian Woodpecker, krievu dzenis. Par vēl vienu objektu, kas ir blakus, tā kā Černobiļas reaktoram, milzīgs radars, kosmisku izmēru radars, es pat teiktu, 300 metri garumā, 150 metri augstumā, augstā kara produkts, lai cīnītos ar amerikāņu raķetēm, ko Padomju Savienība uzbūvēja, man tas vēl vairāk ieintriģēja, un tad tas gala lēmums laikam bija pavisam spontāns, sēžot divānā, skatoties kārtējo kādu video par Černobiļu un Ukrainu, izdomāju, kad tāds arī spīts nedaudz par to visu situāciju, kas tur ir, es teicu, ka nē, viss, es došos, man interesē, un nu kāpēc ne tagad? Un tad patiesībā divu dienu laikā arī tāpa viss atrasti īstie cilvēki, kontakti un biļets bez mazā kabatā. Var izstāstīt tāds interesants arī stāsts, kas man bija tāds milzīgs pārsteigums, tas nedaudz parāda, kā nu tās viss seks tur likvidējās, kā nu tas viss stāsts sākās, kad otrajā dienā pēc šīs te katastrofas lielie vīri, kas nu kaut ko lēma, paņēma Ukrainas karti, atrada, kur nu atrodas reaktors, paņēma cirkuli, ielika vienu kājiņu reaktorā un ar otru uzvilka, nu viņu prāt, gana labu izmēros apli, kas nu varētu būt tā teritorija. Un dabā tie bija 30 km. Tā tapa tā teritorija diezgan uzduloja, tā var teikt. Un tās ir tas rašanās stāsts. Nu šobrīd viņa, protams, ir mainījusies, viņa ir pielāgota realitātei, izpētīta. Tā kā, un kāds atcēlums ir šobrīd? Nu viņš ir mainīts, ja agrāk tas bija tāds ideāls aplis, tad šobrīd tas ir tāds izstieps garumā, atsevišķās vietās platāks, kaut kur 10 km, kaut kur 45 km, tā zona, kas nav derīga dzīvošanai. Un tur ir tādi, jā, atsevišķi objekti, pleķi, vai kā viņas nu nosaukt, kas ir ārkārtīgi radioaktīvi, kur par tādu, tā mūsu ikdiena arī bija, mēs staigājām ar Geigeru skaitītāju, laikam viņa saucās vai dozometru, un tad tu varēji interesanti sakot līdzi, cik nu radiācijas tu saņem. Un tad skaidrs ir tādi karstie punkti, kur tuvumā labāk nebūtu, pieņemsim, tāda veca pamestā slimnīca, kas tur ir, ja tu noeji pagrabā, tur joprojām ir drēbes, kas bija mugurā seku likvidatoriem, un ja tu tur pastāvēsi stundu, tad tu var rēķināties ar laikam jau otrā līmeņa staru slimību, nu, kas ir ļoti, ļoti, ļoti smagas sekas veselībai. Tā kā ir tādi punkti, kur tūmā neiet, bet, kā jau es teicu, tāds bailes nebija, mēs bijām prātīgi. Ja tu esi prātīgs, tu ievēro noteikumus, tur pirms tam, protams, ir instruktāži, un arī tu vairākas reizes tiec pārmērīts, vai nu tu esi kaut kur saskāries pa daudz ar to radiāciju. Ja tu esi prātīgs, tad nav tik traki. Vai tavas ekspektācijas par šo ceļojumu beigās arī īstenojās, vai tomēr bija citādāk? Bija citādāk, bet nesliktāk. Man lielākā varbūt atšķirība no tā, ko es gaidīju un kāda bija realitāte. Tā zona varbūt nav nemaz tik mirusi, kā man likās, jo es biju sev galvā radījis, ka nu es nu došos un es būšu viens ento kilometru rādījusā un tāds pilnīgi pamesta vide, bet tā realitāte ir tāda, kad apmēram 5000 cilvēku tur uzturās un arī kāds auto ik pa laikam kaut kur pabrauc. Protams, tas ir daudz, daudz nesalīdzinā mazāk, tur tāds miers pārņem, un tas pirmais mans iespējas iebraucot arī zonā, nu tāda idīla klusums, tāds nedabīgs klusums, var teikt daba, svinu uzvaru, atgūst savas teritorijas, tā kā, nu tā tas viss izskatījās tur uz vietas. Viens no maniem tādiem spilgtākajiem, kas man ir tādi vizuāli palicis atmiņā no šīta ceļojuma, bija skats uz augšu no šo te pamesto ciemu. Viņš atrodas kāds 2 km no paša reaktora, Pripeta saucās, kur arī dzīvoja visi tie iedzīvotāji.
mēs tur, nezinu, vai var teikt, vai nevar, diezgan nelegāli tikām 9 stāv mājā, uzrāpāmies, tikām augšā, jo nu gribās jau pēc nu, pilnas programmas, protams. Ceļojums ir ceļojums. Jā, aizliegts gan tas ir zinām laiku jau, bet mums bija ļoti labs pavadonis, viņš saprata mūsu vēlmes, un tad mēs, nu jā, mēs tikām augšā, un tas skats uz Pripetes ciemetu un fonā reaktoru. Nu, ja var iedomāties Latvijā, nu tāds purvciems, teika, jugla, varbūt pat viss kopā. Un daba 30 gadus ir darījusi, ko viņi tur grib. Cilvēks nav darījis pilnīgi neko. Kur krūms grib augt, tur viņš izaug. Grib izaugt logā, viņš tur izaug. Un, nu tāds ir reāls skats, kā viss mešs ir pāraudzis jau gandrīz vai mājas. Krūmi ir tā aizauguši, ka ejot pa ielu, tu tā starpā tikai redzi mājas. Un tā kā jāsaka, tai dabai liels tas spēks, un varbūt, ka 30 gadu, man liekas, nav nemaz tik daudz, lai viss tik ļoti mainītos. Viens tāds interesants mans jau pieminētā pilsēta Pripeta, var teikt, kad laimīgā kārtā 48 tūkstoši cilvēki, kas tur dzīvoja, pēc katastrofas izdzīvoja, pateicoties tikai un vienīgi tam, ka vējš uzpūta pareizajā virzienā. Citā virzienā. Citā virzienā tā ir skarbā realitāte, jo cilvēkiem neviens nepaziņoja. Un tā nu sakritījā, ka vējš uzpūta nedaudz prom no pilsētas uz mežu un šie cilvēki izdzīvoja. Tas cilvēkiem. Laikam ir tā saucamais liktenis, vai ne? Nu, liktenis vai kas no viņus sargāja to, lai katrs domā, bet tā nu tas viss sanāca un lielāko daļu cilvēkus evakuēja otrajā dienā pēc tā visa pasākuma, protams, ar atrunu, ka dosimies tā kā 3 dienas projām no mājām. Citi cilvēki ņēma līdz drīzāk ģitāru nekā pasi, jo domāja, kad brīvdienas būs garākas, un trīs dienas, nu, pat laikam ir ieilguši 30 gados. Un par šo pašu arī ciemetu un par vēl arī lielo pilsētu Kijevu, kas man bija tāds šoks, padomju laikos mēģināja šīs pilsētas mazgāt no radiācijas. Tas ir tā kā ar spainīti un lopetiņu? Jā, nepārspīlējot, jo ir tā kā vairāk veidā radiācija, un viens tas ir tie radioaktīvie putekļi. Un viņi tā kā nokrīt pār vietām, un viņi nav tik radioaktīvi, es varbūt nezinu tās fizikas detaļas, bet tā doma ir tāda, ka viņas tā kā varētu nomazgāt, viņi kaut kur notek, un visi labāk, bet tā realitāte bija tāda, kad arī Kijeva, Ukrainas galvaspilsēta, miljonu pilsēta, pēc būtības bija jāiekļauj evakuācijas zonā. Bet tajos laikos nu, tādu lēmumu viens negribēja pieņemt, jo tur jau dzīvoja vairāk kā 2 miljonu cilvēku. Skaidrs, ka tā būtu milzu panika, zinātu visi pāri robežām. Un tad izdomāja, kad komunicēsim to lietu tā, ka tuvojās mājas svētki, 1. Maijs, nu pat tas bija katastrofa notika 26. Aprīlis laikam. Un tad gatavoties mājas svētkiem, sāksim mazgāt Kijevu. Kijeva mums būs saista un sakopta. Bērnus sūtīsim uz nometnēm, jo partija ir parūpējusies par padomju bērniem un visiem būs nometnes, visus bērnus prom no pilsētas. Pilsēta savukārt pārģērbušies armijas darbinieki un visi, kas no komunālā servisa darbinieki varēja, sāka mazgāt jumtas un visu pārējo mēģināt atmazgāt Kijevu, jo Kijeva pēc būtības arī saņēma diezgan lielu, netika koncentrēt, protams, bet saņēma to radiācijas devu un ja runā par Pripetes ciemu vai pilsētiņu, tad viņi mēģināja mazgāt 7 reizes, kamēr pats reaktors vēl bija pēc sprādziena atvērts, un tā ainiņa tāda, ko mums stāstīja, kad nu vienā vakarā uzpūš vējiņš, atkal aiziet līdz Pripetes ciemam radiācija, lielie vīri izlēma, ka nē, ir jāmazgā atkal. Nu un tā 7 reizes, un tā cīnījās ar sakām, mēģināja sākotnē cīnīties. Bet cik liela jēga bija šai mazgāšanai? Tieši nekāda. Aha! Tie stāsti par vairākiem tūkstošiem saku likvidatoru, kuri saņēma nu, nāvīgas dozes ar radiāciju. Ja es tajā laikā, kamēr biju, es saņēmu sertifikāts, man ir pat par 0,3, ja nemaldos mikrozīvertu saņemšanu. Un tu pavadīji tur cik ilgi? Es pavadīju nu, dienu, tur es saņēmu tās tiecas, ko es saņēmu, ir tādas nu, divas dienas vai diva pusdienas normas, nekas traks, bet cilvēku tās seks likvidējot, izējot apmēram nu, 20 sekundžu, 30 sekundžu maiņā uz vienu no reaktora jumtiem saņēma 100 tūkstošu šīs tā radiācijas devas, vai nu, kā nu viņas definēja, nu šausmīgos ciparos, kur pat tehnika neizturēja, bija vāciešiem pasūtīts robots, kur bija iesniegt nedaudz fiktīva informācija par tiem radiācijas apmēriem, ko vajadzētu izturēt, un ar vācu robotam vienkārši nodega smadzenītes uzbraucot tur uz jumta, kur vajadzēja sekas likvidēt, un tāds arī interesants stāsts par
visu to likvidāciju. Iedzīvotāji, kā viņi ar šo sadzīvo, tā kā dzīvo tālāk vai tomēr tas nav izdzēšams? Nu, pašā zonā šobrīd, kas ir tā dzīvošanai nederīgā vai norobežotā zona, viena daļa, kas dzīvo, ir strādnieki. Tas ir tam Ukrainas apgabalam patiesībā laba darba vieta, viena no labākajām, kur strādāt. Tad tur ir tāds administratīvais aparāts, kas uztur šo te zonu, sargi, kas nu vēl tur caurlaidis kāds kārto un vēl kaut kas tam līdzīgs administratīvais tas aparāts un jā, ir kaut kādi vietējie. Vietējos man īsti neizdevās sastāvēt pēc tiem nostāstiem vietējie. Nu, kamēr es neredzu, nejūtu, nesajūtu nekādā veidā to radiāciju, jo viņi nevar neredzēt, nesajust, nesataustīt. Tad īsti, nu, es tās dzīvoju, es visu dzīvi, es arī turpināšu dzīvot. Bet pārējie strādnieki, nu jā, tā viņi tur dzīvo. 15 caur 15 dienaktis, 15 strādā, 15 ārpus zonas. Īsti darīt tur nav ko. Veikali strādā no 7 līdz 9, 9 ir komendanta stunda. Pēc 9 neviens uz ielām neatrodās. Sausais likums darba laikā no 7 līdz 9 atceļās sausais likums. Oh. Jā, varbūt interesants arī moments par to, kāpēc vispār arī turistiem nu nekādu veidu alkohols šobrīd nav atļauts šajā te zonā, jo bija turists no kaimiņzemes Krievijas, ja nemaldos, negrib samelot, protams, bet viņu sauca Vaša. Un, ticami. Viņš bija ieradies atpūsties arī dzen jau tādā kungu prātā uz Černobiļu, apmeklēt arī Pripetu, un tā nu sagadījās, kad Vaša pazuda ciematā Pripetā. Pazuda, nevarēja viņu atrast, tā bija ziema, bet viņš, protams, zināja, kā ir jārīkojās, viņš izgāza durvis mājai, sadauzīja logiem rāmi, iekurināja ugunskuru un uztaisīja sev naktsmītni. Un, nu, tā nu Vaša tikai naktī atrada pēc tam, bet nu, pēc šī atgadījuma ir stingra noteikuma, kad nekādā veidā neko, jo milzīgs risks ir tajā, ja izcelsies, teiksim, vasarā ugunskurs, ugunsgrēks. Tad viss tas, kas ir augstnes virskārtā, atkal paceļās gaisā un nu, tas ir viens no lielākajiem riskiem, kas tur ir šobrīd. Tāds interesants stāstiņš. Tu teici, lai es tev atgādinu vārdu radars. Tad nostāsti, kas bija ar to radaru? Jā, tas tāds viens no galvenajiem mērķiem, kāpēc es tur devos, tas es jau pieminēju Padomju Savienībā veidotais milzīgais radars, lai atklātu raķetes no Amerikas. Noteikti tiktu sūtītas augstākā laikā. Tad jā, pateicoties arī mūsu labajam pavadonim, bija tāda iespēja arī viņā nedaudz uzrāpties, pakāpties šajā te radarā, kas arī bija tādi spilgti iespaidi, 150 metru augsts, viņš 300 metru garš, līdz augšā es noteikti netiku. Jāsaka, laikam godīgi jāatzīstās, ka jau pie nu, nezinu, kāds trešā stāva augstumā, jo tā tāda liela stalaža vien ir. Jau tāds kājās triciklītes iebetās, un tad, bet nu jā, es noteikti varu ierakstīt savā CV, kad uzkāpu vienā laikam, ja ne pašā lielākajā Krievu radarā. Es jau arī minēju par to mūsu kāpienu parastā Latvijas mikrorajoniem ierastajā 9. Mājā, kad tu tur uzkāpi un vienīgais, ko tu fonā dzirdi, tāds ir kapa klusums, vienīgais, ko tu dzirdi, ir šis te tavs dozometrs, kurš izdo to raksturīgo pīkstienu vai tādu krakšķiku pa laikam. Un tad tu skaties tā visu apkārt un tu redzi tādu savu, nezinu, ierasto mežciema mikrorajonu, kurā nenotiek pilnīgi nekas, jau 30 gadus viņš ir atņemts sabiedrībai, daba tur svin uzvaru un tad tu tā sēdi uz tā jumta un skaties fonā to reaktoru. Tie tādas pilgtākie iespaidi arī dodoties prom no turienes, jau bija tāds vakars, lietus lija, tāds drums skats, tu dodies cauri it kā agrāk apdzīvotam, iekšpagalmam ar bērnu tādām rotaļlaukumi, jā, smilšu kastīti, iekšpagalms ir viss aizaudzis ar mežu, var tā teikt, pa logiem, arī lien ārā krūmi, un tad tu brauc caur tādu sirreālu pasauli, tas ir, jā, vien īsi sakot, tas ir ekskurss 30 gadu pagātnē, vienkārši iesaldētā vietā. Ar cik lieliem naudas līdzekļiem jāreiķinās, lai padzīvotos Ukrainā? Šis ir tas, kas silda sirdi. Arī atceroties, ko es ar teiktu par Ukrainu, nu ar tādu pamatīgu laikam atrāvienu, tā ir lētākā vieta, kur es savā dzīvē bijis, ja pirms tam likās, ka Gruzija ir
gan viesmīlīga un lēta vieta, kur doties, tad Ukraina nu, salīdzinājumam 0,5 litru Coca-Cola pudeli maksā Ukrainā 28 centus. Ja griba paēst tādā Lido tipa, nu, patiesībā pilnīga alternatīva viņu Lido, aizmirs, kā nu viņš saucās, tad četri cilvēki mēs paēdām pirmajā vakarā, kā šodien atceros, gājām, nu, ņemsim boršču, kā pieklājas Kievas kotleti, visu, ko piedāvā Ukraina. Ukraiņu virtuvē. Protams, tas bija viens no arī ceļojuma, arī mērķiem baldīt Ukrainas kulināriju un iepirkāmies visi, salikām visu, kā pieklājas, un pie kases mums saka 490 grivnas. Un tad tas mirklis, ka tu domā, kas ir 490 grivnas, tu aizēji apsēdies, paņem kalkulātoru, sāc rēķināt, un tu saproti, ka četri cilvēki tā kārtīgi, kārtīgi paēdīs par 7,50 €. Un jāsaka, jā, ka visu ceļojumu gaitā tas ik pa laikam parēķināja kalkulātorā cenas, un tas tā smaits sajā atplauka, likās iztik skaists, bet pats brauciens uz Černobiļu $100. Paldies, paldies, ka šorīt piecēlies pēc svētki noskaņās un es ieradies studijā. Paldies par stāstu par Černobiļu, es domāju, ka tas bija ļoti interesanti un kāds noteikti vēlēsies pēc šī stāsta tur doties. Jādodās, jādodās. Paldies tev, atā. Atā. 5 LV.